Labrīt jums šajā samērā vēsā pirmdienas rītā. Es šorīt stāvu pie mūsu priekša durvīm, jo Dieva vārds, kas man ienāca prātā šorīt, ir Jēzus saka, redz, es stāvu durvi priekšā un es klaudzinu. Un ja kas dzird manu balsi un durvis atdara, es ieiešu pie viņa un turēšu viņa mielas, un viņš ar mani. Jēzus saka, viņš stāv pie durvīm, un viņš klaudzina un gaida, ka mēs atveram. Tās durvis, pa kurām viņš runāja, ir mūsu sirds. Viņš vēlās, lai mēs atveram savu sirdi viņam. Un, ka mēs atveram sirds durvis viņam, viņš ienāk iekšā. Un, ka viņš ienāk iekšā, tad viņš tura mums mielast, un mēs ar viņu. Te ir runa par sadraudzību. Nav nekas jaukāks, manuprāt, kā sadraudzība ar ģimeni, ar draugiem, apsēsties pie kopējā mīlesta galda, paies pusdienas vai vakariņas un vienkārši parunāties. Un tas, uz ko Jēzus mūs aicina. Viņš aicina mūs uz sadraudzību. Ievērosim, ka viņš saka, ka es stāvu pie durviem un es klaudzinu. Un ja kas durvis atver, viņš nenāk un viņš nenāk ar varu un viņš nenolauž mūsu durvis, viņš neatlauž vaļā, viņš nenāk iekšā, ja mēs nevēlamies. Tas rokturis ir iekšpusē. Mums ir jāatver tās durvis. Bet, kad mēs tās atveram viņam, tad viņš nāk iekšā un viņš dzīvo sadraudzībā ar mums. Un, kad viņš reiz ir ienācis mūsu sirdī, viņš nekad vairs neiet prom. Viņš ir ar mums uz visiem laikiem. Un mēs baudām brīnišķīgu sadraudzību ar viņu šeit. Un vēl skaistāk būs sadraudzība un pilnīgāka, tad, ka pēc viņa žēlistības mēs tiksim debesīs, kur mēs svinēsim kopā ar viņu kāzu mielast, kur mēs būsim kopā ar viņu uz visiem laikiem pie viņa galda, un kur nekas vairs netraucēs mūsu brīnišķīgo sadraudzību. Lai tā doma šodien mūs iepriecina, lai šī doma palīdz mums tik cauri šo jauno nedēļu, kas atkal ir. Atversim sirds durvis viņam. Ļausim, lai viņš dzīvo ciešā un brīnišķīgā sadraudzībā ar mums un mēs ar viņu. Izlūksimies viņa svētību pār šo dienu un pār šo jauno nedēļu. Dargais un mīļais, debes Tēvs, pateicamies Tev par jaunu nedēļu, ko Tu esi dāvājis, jaunu dienu. Pateicamies, Kungs, ka Tu mūs tik ļoti mīli un ka Tu aicini mūs uz sadraudzību. Palīdz mums saprast, ka Tu vēlies sēdēt pie viena galda kopā ar mums un baudīt ar mums mielast visu mūsu dzīvi. Kungs, Tu gribi, lai mēs tuvojamies Tev, un Tu esi teici, ja mēs tuvosimies Tev, Tu tuvosies mums. Ja līdz šim vēl neesam īsti atvēruši sirds durvis Tev, palīdz mums sadzirdēt, ka Tu stāv un ka Tu klaudzi, un palīdz mums tās atvērt. Un, Kungs, ka reiz esam baudījuši Tava klātbūtni, mēs negribam nekad to zaudēt. Un paldies, ka mēs nekad nevaram zaudēt Tevi, ka Tu reiz ienāc mūsu sirdī, Tu esi tur uz visiem laikiem. Par arī tās reizes, ka mēs Tevi neievērojam, Tu tomēr esi ar mums. Un par to mēs Tev pateicamies. Paldies par jaunu dienu, paldies par nakts mieru. Izlūdzamies Tev svētī pār šo dienu. Mēs lūdzam, Kungs, pie rokas ņem un vadi, Kungs, mani pats. Līdz beigsies mūža gadu un gaišu uzskats. Ne soļa es bez Tevis iet negribu. Ņem mani līdz pie sevis, kur iesi Tu. Kungs, palīdz mums šajā dienā izrādīt visiem Tavu mīlestību. Palīdz, Kungs, mēs lūdzam visiem slimājiem. Palīdz, Kungs, visiem, kas darbojās, kas palīdz. Palīdz visiem mums, visās vietās un visās lietās, atspūgļot Tevi. Un tā mēs šodien nododam Tev, un mēs visu mūsu lūkšanas paceļam Tavā priekšā, ar to vareno lūkšanu, ko Tu mums esi devis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā,
bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, dzīvosim šo dienu brīnišķīgā sadraudzībā ar mūsu kungu, lai jums ir svētīga diena un redzēsimies ar Dievu palīgu atkal rīt no rīta.